Latvijas skola olimpiskais ziemas festivāls turpinās un turpinās tas arī ledus laukumā. Hokejs, kā zināms, ir sporta veids numur viens Latvijā, tāpēc neizbēgam mums jāpievērš cīņām arī šeit. Šodien mēs liesam ledu 9 reizes. Nu ko, visai leģendārs vārdsargs arī mums šeit šajā turnīrā. Un leģendārs vārdsargs varbūt mazāk, bet leģendāri ir viņa forma. Un vaicāsim pašam vaininiekam, kam tad ir piederējusi šī forma pirms tam? Šī forma ir piederējusi Edgaram Asaiskim. Sākam to, ka ceļi vissmagākie. Un apmēram vienu formu vārdsargu svēra apmēram virs 30 kg. Kā ir šādu formu spēlējot, zinot, ka tā ir Edgara Masaiska forma bijusi, tas, teiksim tā, ir vienkāršāk ķert tās ripas? Slīp tev klāt? Forma jau nespēlē hokeju, pats spēlē. Formā nevienmēr nozīme. Paldies Edgaram Masaiskim par viņu formu. Un ceru, ka ar šo formu es dabūšu pirmo vietu. Šodien mēs liesam ledu 9 reizes. Piespēle, nomet atpakaļ, uz šajien un aizsargs sagaida. Kas ir sarežģīts? Kļūdus izanalizējām, ja. Telefons visi esam nolikuši, visi esam turpmāk no šī brīža. Mēs redzam tikai ceļu, kā mēs ejam līdz laukumam un pašu laukumu, vairāk neko. Visi labi, visi esam izanalizējuši, visi zinām, ko tālāk darīt un kā tālāk darīt. Nešķirts arī ir labi, uzvara ir vēl labāk. Viss būs, ja tātad. Jūs abi aizsargi, ja jūs ko darat, jūs stay at home, tu esi tāds uzbrūkošāks vairāk. Lai nav tā, ka tev gribas nomainīties, tev vairāk pietiks laiks. Mums nav neviena iemesla, lai netika tālāk arī tā kā. Aiziet! Piespēle, nomet atpakaļ, uz šajien un aizsargs sagaida. Kas ir sarežģīts? Es esam no Tulkova. Tulkova no Smokova. Tam fanātam, tam trešiem lāpstīm. Piespēle, nomet atpakaļ, uz šajien un aizsargs sagaida. Kas ir sarežģīts? Piespēle, nomet atpakaļ, uz šajien un aizsargs sagaida. Kas ir sarežģīts? Tas bija neliels ieskats ledus cīņās hokeja laukumā, un kā redzam, tad Edgara Masaiska forma brīnumus nerāda. Rīgas valsts 3. Gimnāzijas vien pārliecinošu uzvaru.